Antika Murina Venecija ir viens no veiksmīgākajiem mūsdienu modes juvelieru izstrādājumu brendiem, kas radies pagājušā gadsimta vidū ar ideju izmantot Murano stiklu juvelieru izstrādājumu ražošanā. Arī šobrīd šie elegantie Venecijas stikla izstrādājumi ar sudraba un 24 karātu zelta apdari ir ļoti aktuāli un pieprasīti. Šīs ekskluzīvās bižutērijas kolekcija, kas tiek piedāvāta veikalā Murano tirdzniecības centrā Galerija Rīga, pārsteidz ar īpašu dizainu, kurā apvienotas senas tradīcijas un stikla noslēpumainā burvība. Katra no rotām ir roku darbs, tās izgatavotas ievērojot senas Venecijas meistaru tradīcijas, un pateicoties rotu kvalitātei un originalitātei, to nēsātājas iegūst īpašu stilu un pievilcību. Plašā izvēle, originālais dizains un krāsainā stikla krāšņais mirdzums Murano piedāvātās rotas padara par lielisku dāvanu īpašos dzīves brīžos.